šovakar Optibet hokeja līgas regulāra čempionāta spēlē. Olimp komanda savā laukumā, nosacīt savā laukumā. Aizvadiņš arēnā Rīgā otro maču uzņems Mogo vienību. Iemetiens? Pirmajā iemetienā pārāk hokeja klubs Mogo. Uzbrukums tagad tas arī redzams ir. Monos labs metiens šo metienu atvaira. Ervīns Muštukovs, pakējuši atpakaļ bulītim, metiens te tādā burzmā, nu bīstam šādi metieni, jo vārtsargam grūti redzēt, tagad ripu iegūst Olimps, Jeļisejevs labā ātrumā, izlauzīsies te pa vidu, lieliski Jeļisejevs spēlē piespēli šeit, centās nogādāt savam partnerim, nu, Jeļisejevs šeit izlidoja kā karsts nāzis sviestam cauri, un atskan tiesnesis svilpe, būs 2 minūšu noraidījums. Ļoti labi, Kirils te gandrīz 2 punktu spēlē, un bīstam šeit Mogo, un nē, tomēr nav vārds šeit, no aizvārds mēģināja Kurmis. Mēties te izlido cauri, un skatīsimies, nē, tomēr trāpa te pa vārtu stabu. Drukums var būt uz Mogo vārtiem. Širokovs ir meta vienu roku, un te labi šo metienu atvēra. Širokovs pujacam, metiens, labs metiens, notver šo raidījumu Georgija Henrijs Sanč. Te savainojums vienam no Olimpa hokejistiem. Spēlē labi pie tur rīpu. Atspēlē Kurņīlam bīstams metiens uz Anču vārtiem. Uz arī metienām Mogo dodas uz te uz priekšuma Slauskas. Labā ātrumā metiens. Olimpa hokejas sīkstis met. Nu, Muštukovs šis metiens galīgi galvas sāks nesagādā. Pilnīgi nekādas. Nek metienu te bīstams izgājiens. Pāri vārtiem šeit. Te labi, no aizvārts izbrauc ārā Kurmis, uzreiz zibenīgi met. Labi, iesaistās spēlē Muštukovs. Daudz kļūdas un daudz neprecizitātes, un te bīstami! Ervīns Muštukovs glābs savu komandu no zaudētiem vārtiem. Teicams moments Mogo vienībai. Skatamies atkārtojumā. Kurmis iet zonā. No ļoti asa lēņš šeit izdara metienu. Nu, Muštukovam tas galvas sāps nesagādā. Te apslido vārtus reiz. Un bīstams moments Mamonovam. Ezītim bīstams metiens šeit tuvajā vārtu stūrī. Bulīts, un nē, tās puses šeit piespēlē Komjakovam. Nu, te Komjakovs aktīvi spēlē. Vajadzētu mēs pa vārtiem. Nu, te labi šo metienu atvair Anč. Apsītim metiens. Tagad vēlreiz Puriņš, un neizdodās Puriņam šeit gūt vārds. Nu, teicam iespēju Puriņam. Vārtu priekšā piespēlē. Un te 2 minūšu noraidījums Renāram Undelim par pretinieka klupināšanu. Un izgājiens. 1-1. Galoha mazākumā vārti! Kirils Galoha, bet jāskatās, vai nebija aizmugura. Jāmet pa vārtiem, un te izslīd rīpa cauri Muštukova. Muštukova man varēja Težēl Bols būt pirmais pie rīpas. Esnikovs labi šau pa vārtiem un šeit atvēr šo metienu. Un te 2 minūšu noraidījums būs Mogo vienībai. Piespēle. Ezīts trāpa pa vārtu stabiņu. Nu, vēlreiz šī maiņa Galoha, Ezīts un Jeļisejevs labākais uzbrucēja trīnieks. Žēl Bolskis. Kurmis un 2 minūšu noraidījums būs Kirilam Golohan. Izgājiens un šķiet, ka varētu būt arī soda metiens tikt izpildīts. Nu jā, nu tīrs izgājiens, manuprāt, 1-1. Piespēl Maksimam Širokovam. Un vārti! Maksims Širokova uzmetiens uz vārtiem. Pielaboto, manuprāt, vārtu priekšā Renārs Sundels. Kurmis laužās uz priekšu, piespēl vārti! Vārti, nu ļoti svarīgs vārtu gums. Jeļisejevs, un vai būs vārti? Jā, vārti Jeļisejevs piespēlē Kirilam Galokam, kurš liek punktu. 1 sekunde, atskan sirēna, kas vērts par to, ka noslēgusies Optibet hokeja līgas spēle starp Mogo un Olimpa vienību. Atgādināsim, ka vārds, divus vārds Olimpas komandas labā gūl Kirils Galoha.